mums tagad ir preses konferences starp diviem cīnītājiem. Un šitais ir ļoti nopietnas gadījums. Un tagad vienā pusē mums ir Valta ļoti labs kāvējs. Viņš ir labs. Otrajā pusē mums ir Raitis no Kanādas. Ir diezgan labs pretnieks. Ok, sāksim ar jautājumiem. Kā jūs domājat par šo cīņu? Vai tev ir konfidence, ka tu uzvarēsi, vai tu jūties, ka ir diezgan labs mērķis? Nu, es domāju, es uzvarēšu šo te pēdiņu. Tās lūzēs, viņš ir vienkārši, es esmu redzējis, kā viņš trenējis. Tas trenējis ir sūts! Man nav trenē. Ļoti interesanti. Pagai, ļoti interesanti. Tagad tavas domas lūdzu. Es uzvarēšu 100%. Tāpēc, jo man ir mani iekšējās dusmas pret viņu. Viņš tāds pēdiņš. Paldies. Ok, tagad sāksim vēlreiz otrais jautājums tagad. Es esmu cīnījušies iepriekš kādās savādākās cīņās atbūs no šīs cīņas. O jā. Pret kaķi. Ļoti interesanti, jā? Cīnījies pret... Es nevis salauz zoku. Tāpēc man liekas, man nav nekādas pretenzijas par tiņu uzvarēt. Jā. Jā, es domāju, ka man... Aha, ļoti labi. Tagad... Tā. Šī cīņa būs ļoti tuba, es tā domāju. Es tāpēc, jo es simtos populārāks nekā šis. O, tas bija labs, tev kaut kāds atnāk. Atsauc? Mana mamma man vienmēr atbalsta. Tu vari kaut ko pret to pateikt, ko? Kā? Skaties par cīniem! Ok. Tātad. Es vienkārši lokit filmētājs tu. Viņš mīžas krāsa! Viņš mīžas krāsa, cilvēki! Nu, beidz! Ok. Beidz labi. Du studentiņu iedzēt. Man liekas, viņš padzērās. Viņš ir ļoti pretīgs. Ko tu gribētu pateikt viņam tagad? Sāk jau, mam! Sāk jau, mam! Viņš ir idiots, un es vidās. Lūma! Pateikties kādam no saviem vecākiem vai radiniekiem par šo lielisko cīņu. Es gribu pateikties savai mammai un tētim. Es gribu pateikties savai mammai un tētim. Arī saviem brālēniem. Ir tīpaši savai māsīcai, kur man ir mācījis laiku. Pagai es savu nepabeidzu! Es gribu pateikties savu kaķim, kurš kādā pēdē Valteri un žurku. Fasa! Kurš kādā pēdē Valteri un žurku. Tāpēc jo Valteri žurka tagad ir mīruši, viņš tagad jau nesiet. Un es gribu pateikties Valteri mamai, ka viņa man piezemdēja. Es neesmu neko negribu teikt. Es gribētu pateikties savam mammai un tētim un saviem vecākiem. Paldies! Aha, ļoti interesanti. Un, kā jūs domājat? Šobrīd, kas jums ir cilvēki no sociālā karjerā? Kā jūs domājat, viņi tevi jūs ļoti atbalsta vai tā? Ne no sirds. Mani sociālie fani? Jā. Mani sociālie fani? Man vienmēr atbalsta. Viņi laiko visas manas bildes. Ar visu sirdi vai tikai pusi? Ar visu sirdi. Ar visu sirdi! Ar visu fīndi. Alper? Es nevēlos. Pohuj! Turpini! Es nevēlu sapratu. Nē, pohuj, turpini to jautājumu. Neatbildēju. Un pohuj.
Labi, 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 sve okej. Es nevēlu sapratu. Jā, ko jāsliet! Mēs esam Valter. Nē, es domāju, tagad... Tagad mēs nezinās, kamēr... Ok. Mums bija maza cīņa par šitiem diviem cīnītājiem. Es saprotu, jūs esat sēžat uz malām, uz saviem krēsliem, un gribat zināt, kāda cīņa būs. Nu, teiksim tā, šitie divi cīnītāji ir ļoti vienlīdzīgi un, nu, teiksim, stipri arī. Jo es redzu, ka Raits jūtas ļoti, tā kā, uzvilkts, un Valters diezgan arī tāds drošs jūtās, ka viņš varētu uzvarēt arī. Bet tad jau... mēs uzzināsim... Maksimā! Ko? Maksimā! Cīnītājiem. Tātad, ko jūs domājat, vispārīgi par boksētājiem? Kur jūs domājat ir... jūs kādu redzat, kas ir augstāks par jums? McGregor. Man liekas, Michael Jordans ir labāks boksers nekā es. Man Leonardo DiCaprio. Jā. Man liekas, Leonardo DiCaprio ir tas cilvēks, no kuras iedusmojos boksinēties. Ļoti interesanti, ļoti interesanti. Labāks nekā Jordan. Ja nav viņš par boksētāju, bet... Bļaģ! Es nebiju uzspiedis rekordi.